Nu, viens no tiem jautājumiem, par ko viskaļāk viņam pārmet, nu, protams, ir divi, un fonētiski tik līdzīgi, ka burvīgi senāk Air Baltics, Real Baltics, nu, papļāpājam par to Nacionālo avio kompāniju. Nu, kā tev izskatās, nu, tas strateģiskais investors, nu, izvelk to situāciju, jo mēs jau no vairākus gadus dzīvojam ar to modinātājiem, to snūzi, jeb atlikt pogu, nospiežot, ka mēs zinām, nu, tur ir visu laiku tā nosītā bumba laika degli, kas ik pa laikam kaut kādu papildu kapitālu investīciju vajadzēs, un, protams, tas ir vēsturisku iemeslu dēļ, bet vajadzēs. Šis ir tas, kur mēs komplektā ar IPO un jeb sākotnējo publisko piedāvājumu, jeb akciju vienkārši pa tirgošanu biržā mēs varam iziet ārā no tā jā. Cikla, kur mums ik pa dažiem gadiem vajag... Jautājumu sapratu, jā. Es varbūt sākšu tādu mazu atkāpi, ka tad, kad es ierakstīju sociālajos tīklos to, ka patiesībā Air Baltic tā lielā lieta bija, man liekas, ka ar mani arī tur aizsākās viss tā komunikācijas, visi smējās un ņirgājās par to komunikāciju, jā, tagad visām kļūdām komunikāciju vainīgiem. Jā. Bet man liekas, ka tieši izteikti Air Baltic, tiešām komunikācija ir bijusi problēma. Kāpēc? Un es izstāstīšu un pamatošu. Tad, kad bija tas, ne Horizon, bet kā viņš saucās, tas viņu strateģiskais plāns. Viens bija Destination, bija Horizons bija viens iepriekš laika. Laikā. Jā, tur un tad, nu jā, un tad nāca Gauss ar savu to savu plānu, un man liekas, tā kļūda bija tāda, ka pašā sākumā visa tā komunikācija tika veidota un balstīta uz to, ka šis būs biznes. Šis būs veiksmīgs biznes. Mēs tagad ieguldīsim naudu un mēs paņemsim lidmašīnas un mēs attaisīsim maršrutus un te būs hubs un te būs kas un kas tik vēl nebūs. Ja? Kaut gan jau tajā brīdī zināja, ka patiesībā šis būs dotējums, jo projām dotējums projekts, subsidējums. Ja? Un tā būs nacionāla aviosabiedrība, kas lidinās pārsvarā mūsu cilvēkus kaut kādā Albānijas galvaspilsētā, kaut kādā LRATā, kaut kur ja, uz 80 nezināmiem mērķiem kaut kādiem. Un tad, ja tu būtu sācis komunicēt to, ka patiesībā mēs ieliksim reiz tur divos gados 150 miljonus, bet par to jūs pretī dabūsiet to, un plus te nāks kaut kāds investīcijas, būs vēl kaut kas, nu tā, bet saprotam savu vietu ķīniešu revolūcijā. Kas tas ir? Jā, kas tas īstenībā ir. Un tas netika nokomunicēts. Un tagad mēs atkal nonākam 24. Gadā, un atkal ir šis brūnais salūts, ja, kurā brīdī tad ir skaidrs, ka oj, ir melošana bijusi. Ja? Nekāds bizness tomēr te beigās nav. Un atbildot uz tavu jautājumu, tagad būs ļoti skaidrs un racionāls lūzuma punkts, kurā ienāks investors, un viņš šo ļoti brutālu uztaisīs par biznesu. Un ko tas nozīmē mums? Mums tas nozīmē kaut kādu tur to galvmērķu apgriešanu, pilnīgi noteikti. Viņam nu, paga, mums tagad būs statūtos ierakstīts, statūtos kā nedrīkstēs. Statūtos toreiz rakstīt, ko tu gribi. Jā. Būs galvmērķu apgriešana, būs ļoti konkrēti servi. Šeit Rīga, pat principā, viņi droši vien pārvērtīs viņu pa kaut kādu servisa centru. Uz kuri viņi lidinās lidmašīnas, lai te labo, lai te remontē, vēl kaut ko te dari, ja? Tad būs kaut kāda viena tāda bāzīte. Ja? Un mēs jums ļausim aizlidot uz Stokholmu, uz Kopenhāgenu, uz Frankfurti, kur tu pēc tam jūs tālāk varēsiet lidot. Bet pēc būtības viņi uztaisīs to kā racionālu biznesu ja? Un iekļaus savā grupā. Un viss. Tas ar to arī beigsies tas stāsts. Bet bija vērts? Zinu, vienā brīdī es kaut kad jau esmu... Vai bija vērts, tu domāji, investēt? Jā, visu to laiku, vai tas gala iznākums, vai cik plaši, vai kā, tiešā ieteikuma, netiešā ieteikuma un implicētā ieteikuma, aplēstā ieteikuma, kā viņi nosauks. Es varu teikt uzreiz, bija vērts. Tu un saka, arī, bija. Un arī būs vērts. Un te mēs mazliet jau pieskaramies Real Baltica stāstam, jo es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Real Baltic būs tieši šis pats scenārijs. Tas būs dotējums. Oh, ne, viennozīmīgi. Absolūti. Protams. Jo nu, pieņemsim, par, vienkārši, lai salīdzinātu Air Baltic, es mazliet pieķeros tagad tam Real Baltic stāstam. Tātad, mums ir trīs dažādas valstis, trīs dažādas valodas.
Un, man liekas, tas ir diezgan muļķīgi domāt, ka šeit būs kādreiz kaut kāda vienota ekonomikas telpa vai kaut kas tam līdzīgs. Nebūs. Mēs būsim vienmēr kaut kādi konkurenti. Un tad, kad tu uzlaic sliedes uz visām trīs valstīm, tas nenozīmē, ka tagad pēkšņi tu, Ivo, kāps iekšā šajā vilcienā un katru trešo dienu vizināsies uz Viļņu un uz Tallinu. Tas tā nenotiks. Ja? Man, piemēram, ir uzņēmums Igaunijā ar 11 darbiniekiem. Es tur parādos reizi divos mēnešus. Nu jā, ja? Jo kāpēc? Ko tā tur darīt? Tieši tā. Un vai tas nozīmē, ka es tagad vairāk braukšu? Tas nozīmē, ko? Mums nav sasniegts lidmašīnā uz Tallinu un Viļņu maksimālā kapacitāte. Yeah. Mums autobusos nav sasniegts. Es varētu nopirkt, attaisīt telefonu, nopirkt tagad biļeti. Ja? Un, uz vakaru. Jā. Jā, uz vakaru un tikt uz Viļņu vai uz Tallinu. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka braukās divreiz, trīsreiz, četreiz dienā tukši, pustukši vilcieni, tad mēs viņus dotēsim. Un tagad ir jautājums, vai tu gribi ielikt 150 miljonus katru otro gadu Rail Baltica, kur tu var aizbraukt līdz Viļņai, Tallinai, nu kaut kādu Varšavai, varbūt Berlīnai. Ja? Vai tomēr liekam 150 miljonus un mēs varam aizlidot uz 100, teiksim, gala mērķim. Ja? Tātad Te ir mēs noliekam vienos tos svaru kausos, un mēs redzam, ka bija vērts ieguldīt, un ir vērts ieguldīt patiesībā dotēt to Air Baltica. Es to uzskatu pilnīgi noteikti, tāpēc, ka arī es esmu runājis ar Lietuvas un Igaunijas investoru, tiem pārstāvjiem, kas ir nu, ficils, viņi ficili. Jā, jā. Un viņi man teikuši, viņi teica, tas nav, ka jūs naudu metat kaut kur vējā. Tā, tie 150 miljoni vai tie 200 miljoni, viņi ir ieguldīti. Jums ir jāuzskata, ka tā nauda ir ieguldīta. Ja? Tas ir, tā ir investīcija. Ja? Jo viņi teica, ja mums būtu Air Baltica, mēs atrastu veidus Eiropas komisijai, kā izdomāt, kā tur apiet, lai varētu viņu dotēt un lai mums būtu tāda līdzsabiedrība. Tā kā, nu, es kaut kādā ziņā, jā, es salīdzinu šos divus projektus, ka nu, mums ir jārunā pirmkārt, godīgi jāpasaka, kas tas ir pa projektu. Un jāpasaka, ja jūs gribat nacionālo avio sabiedrību, lūdzu, te ir 150 miljoni gadā vai reiz divos gados, un jums ir maršruti, jums ir tas, jums ir šis savienojamība un kas tur vēl nē. Nē, es pieņem varbūt tā čukļa-mukļa komunikācija arī bijusi tāpēc, ka mēs jau varbūt grūzbi Briselē nedrīkstam teikt, ka tā skaļi, ka mēs ik pēc dažiem gadiem plānojam šeit valsts atbalstu, bet var jau gudri komunicēt. Nav tikai nu, jā, 0 vai 100 km stundā. Bet nu, paspēlēt vēl un advokātu, jo nu, personīgais vīrloks man šķiet, un, bet jūs saka, nu šis aiziet kaut kādā brīdī ar līdz ticības jautājumu. Vai tu domā, ka tur kaut kāds investors ir kaut kad izvēlējies par labu šai vietai, tāpēc, ka ir ar Baltics un savienojumu vai nav? Kaut kādā brīdī. Es domāju, ka ir bijis vērts, bet, nu, paspēlēsim vēl un advokātu. Bet, nu, vieta jau tukša taču nebūtu. Nu, lidot te. Labi, jā, būtu gan jau biežāks pārsēšanās, nebūtu tiešo savienojumu tik daudz, bet lidot jau jā, tāpat no šeit. Šis bija tas moments, šis bija ļoti interesants jautājums. Es vaicāju to Lailai Jodiņai Rīgas lidostas vadītāji. Un es viņai prasīju, es teicu, nu tur kā tur tā ietekme ir Air Balticam un tā tālāk. Un viņa ļoti godīgi pateica, viņa teica, ja šeit nebūtu Air Baltica, šeit nebūtu arī neviena cita līdzsabiedrība. Nebūtu Ryanair. Nē, Ryanairs atnāca, lai konkurētu ar Air Baltica. 2004. Gadā es biju pirmais cilvēks, kurš lidoja pirmajā reisā uz Stanstedu, kad Šlesers grieza lentīti un vispārējo. Jā. Jā, viņš ir šeit, bet tikpat labi viņi var pieņemt lēmumu, ja kurā brīdī aiziet prom no Rīgas. Tāpēc, ka pēc būtības viņi ļoti cieti skatās, kur ir biznes. Ja šeit ir plūsma lidostai, ja, un šeit ir apgrozījums, un šeit ir kaut kādi nu, transferi un vispārējais, ja, tad viņi šeit ir. Ja šeit ir caurums, un te nekā nav, viņi nenāk šeit. Bet ir 7 miljoni eiro pasažieru gadā, tāda potenciāla. Kāpēc, lai viņi te nebūtu? Ne, viņi būs tad, ja teiksim, šeit būs citi spēlētāji, ja, jo tad viņiem tad ir interesanti. Bet viņiem vieniem pašiem turēt Rīgas lidost un Rīgas tur kaut kādus. Nē, tas viņiem nav interesanti, nav izdevīgi.
Tā kā, nu, es kaut kādā ziņā sliecos piekrist tam, ka Air Baltica ir radījusi to vilkmi, bet nevis tikai vien Rīgā, viņi ir radījusi vilkmi arī Viļņā un Tallinā. Ja, tā kā viņiem ir kaut kāda loma, diezgan nu, liela loma tajā visā stāstā, noteikti. Es atceros, ka katru reizi, kad es dzirdēju par strateģiskā investoru meklējumiem Air Baltica, tas ir pēdējos 15 gadus, Un vienā brīdī bija tā, ka plaksiņš sāk raustīties, ak, mans dievs, mēs atkal darām šito. Un es atceros, es atkal taisu ziņu aģentūru laikos vienu to pašu ziņu, runājam ar vairākiem investoriem, varbūt gada beigās, varbūt neviena gada beigās nekas nebija. Nu, labi, Girmes stāsts tur ir pavisam atsevišķi. A nebija prāta darbs vienkārši secināt vienā brīdī, ka mēs paši esam tie strateģiskie investori un varbūt uztaisīt to ideju par Baltijas valstu kopīgu aviokompāniju. Es domāju, ka tas bija arī Gausa plāns, tad, kad viņš tagad skrēja pēdējā brīdī uz Lietuvu un Igauniju runāt ar transporta lietu ministriem, dabūt kaut kādā ziņā viņu svētību, ka nāciet tajā IPO. Nu, nāciet, mēs jūs gaidām, liekam kopā un taisam to. Faktiski es pieļauju, ka tas plāns B ir vai bija taisīt viņu kā Baltā, Air Baltica, ja, beidzot to Baltijas ielikt šeit. Ja. Un te jau ir interesants stāsts ar to, ka Viļņa un Viļņas lidostē viņiem ir savi strateģiskie plāni, un tur jau ir savi piesaistītie jau avio kompānijas jau kuras, ar kurām viņi tā kā rēķinās. Es nezinu, kas notiek Tallinā, tur būtu jau interesanti painteresēties, bet es šaubos, es domāju, ka tagad tas plāns A ir pilnīgi noteikti tā Lufthansa vai kas nu tur būs. Jā, un tad attiecīgi, ja tur nu kaut kas kaut kā, tad tas plāns B varētu ieslēgties. Bet es piekrītu tev, ka man liekas, tas labākais scenārijs, bet pirms vairākiem gadiem. Nē, jā, bijis, tagad ir kā ir. Jā, tagad ir kā ir, jā. Bet pirms vairākiem gadiem būtu bijis tas, ko tu teici, jā. Visi trīs Baltijas valsts kā akcionāri, jo tieši tas pats notiek ar SAS-u. SAS ir tieši tas pats stāsts. Tagad, protams, tur visi viņi sašķēlās, un patiesībā SAS ir palicis tikai ar domu, kā lai uzturētu dzīvi Kopenhāgenes lidost. Ja SAS aiziet pa burbulu, Kopenhāgena arī beigtos. Tad tu man arī eksperti no jātas un ir stāstījušie, ka tāds ir. Nu jā, kad es runāju tālaik ministriem un valsts sekretāriem, gan toreiz, gan tagad parunāt ar viņiem, jo kaut kad atkal pirms aptuveni kaut kādu gadu aktualizējas tas temats, vai tad nevajadzētu tomēr mesties kopā un vēl kaut ko tur kaut kādu ministru izteicās no kaimiņu valstīm, kad mēs tur kaut ko skatāmies, runājam, vētījam, vērtējam visu to pārējo. Nu nav jau tā, ka mēs kaut kādus baigos koprojektus varētu novadīt, vai tie būtu reģionāli termināli gāzei. Vējparki vai Baltijas valstu aviokompānija, kur katram paķer, nu, jo tās sarunas ir bijušas, protams, bet nu, nekad... Kaut kā tas pats Rail Baltica. Ja, un tagad jā, un tieši tā aizvedot uz to Rail Baltica.